Sveiki, mani sauc Aigars. Jūs skatāties BeSafe YouTube kanālu, kurā es izstāstu savu, kādu 20 gadu pieredzi, praktisko pieredzi darba aizsardzībā, ugunsdrošībā un elektrodrošībā. Sveiciens, tātad šodien parunājam par to, kas tā kā ir labs un kas ir slikts, ja vārdu sliktu šajā gadījumā drīkst lietot, ir no nelaimes gadījuma darbā, izmeklēšanas, un visu to laiku, ko mēs pavadam saistībā ar šo te procesu. Tad nelaimes gadījumi, kā mēs zinām, ir tātad šis te, mēs viņu saucam par mazo nelaimes gadījumu, bet tur ir vesela grupa, tātad ir tādi, nelaimes gadījumi, kuri, tur kaut kādas sagriešanās vai sasišanas, kur lielākā daļa uzņēmumu nemaz neizmeklē, bet principā, tie jau ir tie pirmie vēstneši, kas parāda, ka būs kaut kādas problēmas. Tad ir šie te nelaimes gadījumi, kur mēs paši izmeklējam, tātad, kur cietušais ir līdz 3 diennaktīm, tāpēc tā Latvijas likumdošanas iedalījumi ir, tātad mēs paši izmeklējam, paši sastādām aktu. Tātad ļoti liela grupa un principā šie ir tie, kuri kaut kādā brīdī parāda, kas vispār notiek, ja viņus sāk, izmeklēt un uzskaitīt un tam līdzīgi. Tie tālākie tie jau ir, ka mēs, ir šis te viegls, kur faktiski medicīnas personāls nav jāiesaist, vismaz tajā sākotnējā variantā, bet var palikt, protams, kaut kādas sekas, varbūt vieglāki, kur ir jāiesaist, vai jābrauc, vai jāizsauc šis te medicīnas personāls, un tad ir, protams, smagie, kur obligāti, vai tad ir šobrīd arī varianti, ka cilvēki iet bojā vai arī dabīgi nomirst. Protams, ka tas vienalga ir nelaimes gadījums darbā un, protams, ir jāpierāda, ka viņš ir dabīgi nomirst, un tad, protams, ka šis status no nelaimes gadījuma darbā nosacīti pārceļās uz statusu, ko sauc par vienkārši dabīgu nāvi. Bet, protams, ka kaut kāds brīdis paiet un dokumenti ir jāsavāc un jākārto, lai pierādītu, ka tas tā ir. Bet, principā, nelaimes gadījums ir tas, kur ir, mēs tā varētu sadalīt divu, trīs veidu uzņēmumu Latvijā. Vieni, kuri, protams, viņus negaida, maksimāli no viņiem izvairās, ja kaut kas notiek, cenšas viņus arī noslēpt, būsim godīgi. Un ir otri, kuri ir tādi, kuriem notiek nelaimes gadījums, viņi viņus izmeklē, bet, teiksim, ļoti lielu uzmanību nepiesaista šiem te pirmajiem, kas ir šie te gandrīz notikušie vai ļoti maziņie nelaimes gadījumi. Un tie trešie, protams, ir tādi, kuri cītīgi strādā tieši ar šiem te pirmajiem, kas ir maziņie nelaimes gadījumi, gandrīz notikušie, ar domu saprotot, kad, ja mēs atrisinām un pievēršam uzmanību šiem te, tad mēs varam, censties izvairīties no šiem te gan viegliem, gan smagiem nelaimes gadījumiem nākotnē. Tātad, tad, kad mēs runājam, par nelaimes gadījumu sliktām lietām, un kāpēc mums, teiksim, ir svarīgi tomēr darīt kaut kādas lietas labāk, tad mums, protams, ir jāatcerās, ka sliktās lietas, ja mēs viņus tā drīkstam nosaukt par sliktām lietām, mēs drīzāk viņus teiktu, ka tie ir, tās ir tās lietas, par ko ir vērts domāt, kuras rada izdevumus un vai var radīt izdevumus saistībā ar nelaimes gadījumu, ar izmeklēšanu, ar to patērēto laiku, kas tam ir vajadzīgs. Tātad, protams, ir šis te laiks, un tas nebūs tikai vienam cilvēkam, attiecīgi mēs rēķinamies, ka būs cietušie, būs, kas sniegs pirmo palīdzību, tad tiks apstādināta ražošana, kāds varbūt brauks līdzi uz slimnīcu, tad tiks vākti kaut kādi dokumenti, rakstīti paskaidrojumi, vākti vēl papildus dokumenti, paskaidrojumi, varbūt ieradīsies valsts darba inspekcija, ar visiem runās, tā kā tas ir, protams, laiks, kurš būs vajadzīgs. Otrs, protams, ir, ja ir ļoti smags vai viegls nelaimes gadījums, cilvēks tātad nevar strādāt, mums ir jārēķina par to, par aizvietošanu, un mēs zinām, kā mums dažreiz ir ar personālu. Un, tas arī kaut ko papildus maksā, tad vai tur būs kāds cilvēks, kas to darbu darīs, vai mēs tā kā meklēsim to cilvēku, tad jau tas būs vēl garāk, un kad mēs viņu atradīsim, cerībā, ka, protams, pati ražošana neapstāsies. Tā kā, tādā veidā mēs rēķinamies par šīm te, vismaz šīm te sliktām lietām.
Un tad turpinot, protams, kad mēs saprotam, ka līdz ar to, kā daudz tās lietas tur ir, mēs arī neiegūstam kaut kādu peļņu, jo, protams, ražošana ir vai nu apstājusies, vai daļēji apstājusies, kādam varbūt ir jāveic vairāk uzdevumu, varbūt nevienmēr visi var to darīt, jā. Un, protams, mums ir arī kaut kādi izdevumi, jā, vai nu kaut vai tā pati polise, jo mēs zinām, jā, it kā mēs esam nopirkuši polisi, bet tāpatās, tās lietas tiek skatītas, vai polises kādā veidā viņas tiek iztērētas, un tas viss tā nepaliek bez sekām, jā, līdz ar to, visas šīs te lietas ņemam vērā, un tāpēc strādājam pie tā, lai, protams, nenotiktu nelaimes gadījumi. Un, ja ir kaut kādi signāli, tad, protams, domājam, ko mēs varam lietas labā darīt. Tas nevienmēr nozīmē, ka nenotiks šie nelaimes gadījumi, un es zinu, ka ir, tagad jau gan es neesmu dzirdējis, bet kaut kādā laikā teica, ka mēs garantējam, ka nenotiks nelaimes gadījumi. Tādus solījumus, ja kāds dod, tad trieciet viņu ratā, teiksim tā vienkāršiem vārdiem, ja, jo šādas lietas nevar neviens nosolīt. Man ir bijuši nelaimes gadījumi, kur es vēl ar vienu zinu, ka man sameloja. Kaut kas cits tur notika, vai viņš notika mājā, kaut kas vai tam līdzīgs, un tas tika uzkonstruēts darba vietā, bet, ja ir pretī iesniegums un man nav neapgāžamu pierādījumu, video, foto, ka tas tā nevarēja notikt, ja man nav pamatā tā kā neizmeklēt šo nelaimes gadījumu. Piemēram, man ir bijis gadījums, kur cilvēks it kā ir izmežģījis roku, taisot mūsdienas plastikātu logu vaļā. It kā ver vaļā un pēkšņi samežģīja roku. Izdariet secinājumus paši. Man ir bijis nelaimes gadījums, bet tur tā kā mēs sapratām, ka melo, ka ekskavators pats pēkšņi it kā pagriezies uz sāniem un trāpījis pa cilvēku, un tāpēc cilvēks ir satraumēts, iegāzies tranšējā. Tā tas tur tika rakstīts. Ja, es saprotu, ka tā tas īsti nevarēja būt. Bet, tāpēc dažreiz strādājot, it sevišķi darba aizsardzībā ilgu periodu, nākās dzirdēt, uzklausīt un pat izmeklēt nelaimes gadījumus, kur tev īsti ticības nav, ka tas tā pareizi notika. Bet, tā ar to ir jārēķinās, ka cilvēki ir dažādi. Un līdz ar to būs, protams, vajadzīgi arī uzlabojumi, kas arī prasa naudu, bet te ir tad jautājums, pie kā mēs šo liekam to uzlabojumu, pie sliktām vai pie labām lietām, jo, protams, ja mums ir labi sakārtot darba vide, tad mums nav par ko kautrēties, attiecīgi, protams, ja mums tā darba vide nav tik laba, tad arī uzlabojumi prasa lielāku naudu, lielākus resursus, protams, viss tas iepriekš uzskaitīties arī attiecās uz uzlabojumiem, jo kāds, protams, to darīs, kāds tērēs laiku, kāds, teiksim, iztērēs naudu, ko varēja iztērēt citādā veidā. Tad ir labās lietas, ko mums vienmēr ir jāatcerās. Tātad, ja mēs izmeklējam šos te nelaimes gadījumus un tiešām izdaram lietas tā kā vajag, tad, protams, jā, mums ir noticis nelaimes gadījums, mēs sakārtojam, saprotam, kas tur notika, un, teiksim tā, utopiski pareizi būtu, ka mēs tur sakārtotu tā, lai otrais tāds nelaimes gadījums vai līdzīgs nenotiku. Protams, ir sarežģītāks darba vietas, kur ar pirmo reizi dažreiz neizdodas visu sakārtot, ja tur kaut kādas nianses, bet, protams, tas ir atkarīgs ļoti no šiem speciālistiem, kas ir iesaistīti, un to, cik uzņēmums un tie cilvēki ir gatavi kopā salikt galvas, lai tiešām uzlabotu šo darba vidi un padarītu labāku. Jā, ir, protams, šie te tradicionālie, kur pakrišana, paslīdēšanās, aizķeršanās, varbūt mazāk, tās, kas ir ar tādiem klasiskiem traumatisma riskiem, kas ir neuzmanības un tam līdzīgi, tos novērst, protams, ir daudz grūtāk. Mēs tur varam daudz cīnīties ar šīm lietām. Tāpat tās drošība, ja mēs varam teikt, jā, mēs izmeklējam nelaimes gadījumus, mums redz tur bija, tagad ir mazāk, ir kaut kāda, protams, arī man, ja pateikt, mums tur gadus, 10 atpakaļ lielā uzņēmumā bija 10 nelaimes gadījumus, šogad, 5 gadu atpakaļ 5, tagad ir 2, mēs arī saprastu, ka jā, viss dzīvē iet uz priekšu, jā, nelaimes gadījumi notiek, ok, tā mēdz būt lielākos uzņēmumos, tā mēdz būt, protams, ka ir forši, ka nav neviena, bet
vismaz ir kaut kāda dinamika pozitīvā virzienā. Ja? Citādākā veidā, protams, mēs varam cerēt, ka ir labi, bet agri vai vēlu kaut kādas lietas notiek. Protams, tas pie reizes ir arī to, ka mēs esam uzņēmumu, var pasludināt, ka viņš ir drošs. Bet atceramies to, ar ko mēs sākām. Tātad sākam ar šiem te mazajiem, viņus dažreiz sauc no kvalitātes viedokļa gandrīz notikušiem nelaimes gadījumiem. Dažreiz sākam ar visām lietām, kas it kā cilvēkus varētu sāpināt. Es piemēram, visiem prasu tas, ka tu sasit roku vai ejot garām uzskried kaut kur virsū, vai kur tev ir bail, tā kā tuvināt roku, vai vienkārši tādas normālas aizsarga reakcijas vai normālas, teiksim, ikdienišķas situācijas, kur tu satraumējies, kam tu skrien virsū, kur tu ko izdari. Sākam ar šīm te lietām, un tad jau mēs, protams, varam iet arī tālāk. Ja ir nepieciešama palīdzība, šeit ir iespēja ar mani sazināties e-pastā, un lai mums forša dzīve drošā darbā.